Šobrīd esam Kuldīgā vietā, kur atrodas zemesardžu 45. Nodrošinājuma bataljons. Un te visi gatavojas ļoti svinīgam brīdim. Notiks bataljona komandieru maiņa. Un par to tad arī stāstīsim sižetā. Vienībā, līdzināties, mierā! Ziņojumu uz vītu skaļī! Brigādes ģenerāļa kungs, 45. Nodrošinājuma bataljona personāla sastāvs uz karogu maiņu ceremoniju nostādīts. Majors Vilgut! Pulkvežu leitnants Andris Rieksts par zemesardzes 45. Nodrošinājuma bataljona komandieri sāk strādāt pirms 6 gadiem. Viņš neslēpj, ka šajā laikā paveikts daudz. Mēs esam izveidojuši, kā teikt, konkrēti spējīgu remontu zonu. Mums esam ļoti labi pastrādājuši attiecībā ar zemesargiem, tad viņu kvalitāte ir pieaugusi. Mēs esam turpinājuši sadarbību, kas mums ir vienmēr bijusi ir kolosālā mūsu pašvaldībām. Un, kā jūs redzējat, mēs esam ļoti daudz arī ieguldījuši bataljona infrastruktūrā, jo viens no maniem tādiem mērķiem cilvēkiem, tie, kas dienēs zemesardzē, zemesargi, tie, kas nāk uz zemesardzi, nu, viņiem atnākot šeit, ir jāredz, ka šeit ir militāra kārtība, ka šeit ir kārtība un šeit ir jānāk ar mīlestību, ar prieku uz darbu. Tas arī mums kopīgi izdevies. Par darbošanos militārajā jomā Andris sapņojas jau no bērnības, jo dzīvojas tūs vārds poligonam un bieži vērojas lidmašīnas. Dienestu nacionālajos bruņotajos spēkos viņš sāka 1995. Gadā un pēc Latvijas Nacionālās aizsardzības akadēmijas absolvēšanas dienestu kā virsnieks turpinājis zemesardžu 43. Bataljonā. Komandējošā sastāva virsnieka pieredzi Andris Rieksts iegūda dažādos amatos zemesardzē, arī zemesardzes 54. Inženieru tehniskajā bataljonā nespraugšās munīcijas neitralizēšanas rots komandiera amatā. Starptautisku dienestu pieredzi guvis starptautiskajā operācijā Irākā. Kopš 2011. Gada jūnija pulkvežu leitnants Rieksts dienēja zemesardzes 45. Nodrošinājuma bataljona komandiera amatā. Par ieguldījumu Skrundas novada jauniešu patriotiskajā audzināšanā kā bataljona komandieris, viņš saņēmis arī Skrundas novada goda balvu. Nu, pulkvežu leitnants dienestu turpinās kā zemesardzes 4. Kurzemes brigādes komandieris. Manā pakļautībā gan šis bataljons paliekās un vēl 4 kaimiņu bataljoni, no kuriem viens ir 52. Jelgavā, 51. Ir Dobele, 46. Ir Ventspils un 44. Ir bataljons Liepāja. Tā kā atbildīgs esmu pa 5 bataljoniem. Jaunajiem komandieriem es gribētu novēlēt, lai visi darbi turpinās un pašu galveno mīli savu personālu sastāvu, cieni viņu un to pašu arī es saku zemesargiem, cieniet savu komandieru un tad mums arī visas lietas izdosies. Brigādes ģenerāļa kungs, pulkvežlaitnants Rieksts, esmu beidzis pildīt zemesardžu 45. Nodrošinājuma bataljona komandieru pienākumus. Uzvedu nest 45. Bataljona nodrošinājuma bataljona karoga augstu savai valstī un tautai. Pieņemot 45. Bataljona nodrošinājuma bataljona karogu, apņemos zem šī karoga stāvēt un mirt par Latviju. No zemesardzes 45. Nodrošinājuma bataljona komandiera pienākumus pildīs pulkvežu leitnants Arturs Barons. Viņš militāro karjeru uzsācis 1995. Gadā, dienējis gan zemesardzes štābā, studentu bataljonā Nacionālo bruņoto spēku apvienotajā štābā. Viņš atzīst, ka jaunie viņam uzticētie pienākumi ir liela atbildība. Pirmām kārtām tāpēc, kad šeit ir daudz, kas iesākt, šeit ir ļoti labs un saliedēts personāls, un tev ir jābūt spējīgam viņus turpināt saliedēt, uzturēt. Šeit ir ļoti laba sadarbība veidot ar apkārtējām pašvaldības, iekšlietu ministrijas struktūru vienībām un biedrībām, skolām. Un tas ir jāturpina veicināt un attīstīt, un to nedrīkst palaist vaļā, tādēļ tā ir ļoti liela atbildība. Mana tā filozofija ir tāda, kad mēs Latvijā katrs savā vietā esam vajadzīgi, lai piedalītos ne tikai ekonomiskā attīstībā, kultūras un vēsturiskajā, bet arī aizsardzībā. Vienalga, vai tas ir arājs vai cita darba darītājs, viņš ar savu produktu nes šo ieguldījumu. Bet, protams, mums katram ir iespēja, jebkurā brīdī nākt, piedalīties arī aktīvākā valsts aizsardzībā, stājoties zemesardzē, profesionālā dienestā vai kā rezervas karavīram piedalīties apmācībās, kas nākotnē noteikti būs organizēts. Tā kā katram ir iespēja piedalīties un tikai kopīgi mēs varam valsts padarīt stipru un neuzvaramu. Nu, komandiera maiņa tas ir ļoti nozīmīgs sākums, tā kā es jau teicu, tā ir vēsturiska lapa, pāršķiras. Un tas ir ļoti nozīmīgi arī priekš komandieriem, kur viens komandieris grib arī pateikt paldies liels savam kolektīvam par radītu visu to atbalstu, kas ir bijis viņa laika posma. Un arī iespēja jaunam komandierim arī pateikt, ko viņš doma, kā viņš strādās, kā viņš ies uz priekšu. Līdz ar to priekš mums, komandieriem, šis ir ļoti nozīmīgs. Pasākumā par sadarbību paldies tika teikts arī pašvaldībām.
Biju tagad apskatījies apmācību, kā notika Latgalē un Vidzemes, pateišu, nu, tur baigi labi rezultāti. Ieva Benefelda, Lants Peršovics, Skrundas televīzija. Apmācījies tiešām parādāt ļoti labi.